Nu, kā es saku, nav sliktu laikapstākļu, ir tikai nepiemērots apģērbs un arī attieksme pret tiem. Tiem, kam karstums varbūt nepatīk, tad šīs dienas šķiet ir par karstu un var iebilst. Bet atskatoties uz to, kāda ir bijusi jūlija otrā dekāde, tad jā, tā ir bijusi siltāka par normu. Zemākā gaisa temperatūra fiksēta 15. Jūlijā stendē 9,2 grādi, bet jau nākamajā dienā Bauskā gaisa sakarsa līdz 31,5 grādiem. Un ļoti nevienmēr mērīgs ir bijis arī nokrišņu sadalījums. Tam noteikti daudz arī piekritīs, ka šķiet vienā pilsētas pusē gāž, līst, pludo un citviet nav. Un tieši tā arī ir bijis arī ar nokrišņu sadalījumu dekādas otrajā daļā Kalnciemā. Nokrišņu ir bijis 57,6 mm. Nu, geogrāfiski, protams, var iebilst. Tur ir pāris desmit kilometri līdz Mērsragam, bet tur ir vismazāk nokrišņu. Tikai 4,5 grādi. Nu, tāds pamatīgs sausums. Par vēju, jā, jāatgādina. 11. Jūlijas Bausku skāra ļoti postoši pērko negaiss, sev līdzi nesot arī postījumus, lausti koki, izrauti koki ar saknēm, norauti jumti un novērojuma stacijā Bauskā fiksēti 29 metri sekundē. Vēl stiprāks vējš fiksēts valsts ceļu novērojuma stacijā. Un, protams, postījumi lieli tie tiek apzināti un joprojām daudziem arī tiek palīdzēts šajā sakarā. Bet jāteic, ka jūlija gan pirmā, gan otrā dekāde ir bijusi arī visai skaista tiem, kuriem miegs nenāk un kuriem nav tik agri jāceļas kā mums, tad var nakts un arī agras varbūt pavisam rīta stundas veltīt tam, lai paraudzītos debesīs. Un tad varēja vērot ļoti skaistus un izteiksmīgus sudrabainos mākoņus. Bet jāteic jau, ka gan šobrīd, gan arī dekādes otrajā pusē rīta stundās bieži vien bija vērojama arī migla, kas apgrūtināja braukšanas apstākļus. Bet par to, kāda situācija ir šobrīd, tad šorīt rīta agrumā arī dažviet bija izveidojusies migla un vairāk mākoņu Kurzemē un arī Liepājas pusē šobrīd arī nedaudz līst. Savukārt valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos ar mākoņiem spīd saule. Gaisa temperatūra šorīt svārstās no 12 līdz 15 grādiem Kurzemes piekrastē līdz 18-20. Dienas laikā no rietumiem Latvijas čērsos nokrišņu zona, šobrīd tātad jau Liepājas apkaimē līdz, bet dienas gaitā lietus mākoņi skars arī valsts centrālo daļu un arī valsts austrumus. Vietām iespējams arī pērkona negaiss. Negaiss laikā brāzmains vējš un dažbrīd iespējams arī stipras lietus gāzes. Vēsāks laiks būs Kurzemē, kur tātad jau rīta pusē ir gaidāms gan lietus, gan arī mākoņi būs vairāk, tur 20-22 grādi, bet valsts centrālajā daļā un valsts austrumos gaisa sakarsīs līdz 25-28 grādiem. Rīgā rīts saulains, šobrīd gaisa temperatūra pilsētas centrā 19-20 grādi, piepilsētā 17. Dienā gaisa iesils līdz 25-26 grādiem, bet ļoti iespējams, ka arī Rīgā pēcpusdienā un vakarpusē var uznākt lietus, tāpat iespējams arī pērkona negaiss.